Ir 7:52 minūtes no rīta. Autobuss Meņģelem atliena Rīga iebrauc Ogrē. Darba dienās autobuss manāmi pilns. Vairums aptaujāto ar šo transportu dodas ikdienas darba gaitās uz Ogri un Rīgu. Kopš 1. janvāra šo un citus reisus Latvijas novados veic akciju sabiedrība Liepājas autobusu parks. Diemžēl pārvadātāju starts jaunajā gadā ne bez mīsēkļiem. Kavēti un neizpildīti reisi, problēmas ar tehniku un darbiniekiem. Savu sašutumu pauš pasažieri, kuri ziemas spelgonī krītu gaida autobusu. Vienreiz nebija autobuss. Tikai vienreiz? Jā, vienreiz nebija. Tā citas reizes ir autobuss bijis. Tad jums sanāca darbu kavēta? Jā, sanāca man gaidīt nākošo, kurš iet tikai, nu, gandrīz pēc sundas. Bet tagad jau ir pirmais mēnesis pagājis, kā jūs tagad vērtējat? Nu, tagad priekšā laikā autobus precīzi. Pāris reizes braukus ļoti neizdevīgs, ļoti ilgi brauc. Pusotru stundu un praktiski var arī visu nokavēt, kas tev ir vajadzīgs uz pasaules. No, tāpēc vairāk brauc ar šito, kas ir 27. Akciju sabiedrības Liepājas autobusu parks valdes priekšsēdētājs Māris Ārbergs norāda, līguma izpratnē pārvadājumus bija paredzēts uzsākt ar 1. februāri. Tomēr braukt jau vajadzēja ar 1. janvāri, risinot radušos situāciju, kad iepriekšējām pārvadātājiem līgumus beidzās 31. decembrī. Un, protams, kad sākot kaut ko jaunu, rodas dažādas problēmas, gan tehniskas, gan organizatoriskas un tā. Un tad pirmajās dienās, jā, bija dažas mērtības, jāsaka, gan mums, gan protams, jāatvainojas arī pasažieriem par viņu sagādātajām mērtībām. Mums ir dažādas problēmas, gan laikapstākļi, gan kadri, gan tehnikas vienības un plīsumi un tā tālāk. Bet, ja mēs pastāmies to statistiku, tad, faktiski, pirmā medaļa bija vissmagākā, kur mēs apmēram redzam, ka netika neizpildīt reisi. Tad otrā nedēļā tikai 4, un pēdējā tikai pusreisiņš, tiksim, tā kā ejam uz priekšu un strādājam kvalitatīvi. Liepājas autobusu parks aicina pasažierus iesniegt sūdzības par gada sākumā kavētajiem vai neesošajiem reisiem un sagādātajām nērtībām. Lai ar šobrīd situācija esot ievērojami uzlabota, braucējiem šī nav vienīgā sāpe. Vēl pirms jaunā gada stāstījām par plānoto maršruta Rīga Madlena Meņģele reorganizāciju un pat slēgšanu. Turpat 1000 iedzīvotāji pāraksti pagaidām esot ņemti vērā. Tomēr, kā informē autotransporta direkcija, tiekot meklēti veiksmīgākie risinājumi satiksmes uzlabošanai Ogres apriņķī, tāpēc reisa reorganizācija neesot izslēgta. Savs viedoklis par reisa nepieciešamību ir tiem pasažieriem, kuri neredz citu iespēju, kā nokļūt galvaspilsētā. Pilnīgu katastrofu, tāpēc, ka neviena cita transporta līdzekļa nav, Un šobrīd ir briesmīgs stāvoklis ar vilcieniem skrīveros, jo tur notiek rekonstrukcija uz dzelzceļa un nekad tu nezini, kad vilciens būs un kad cikos būs un vai vispār tas reizes būs. Un tad tur vēl jāpārsēžas ir no skrīveriem un ved uz lielu vārdi. Un tad ar autobusu, kas ir ārkārtīgi nepraktiski un neparocīgi. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.